Re, viss ēters ir te! Reizēs, kad Latvijas valdība netiek galā ar kādiem pienākumiem, talkā nāk pilsētu un novadu pašvaldības. Arī palīdzēšanā Ukrainas bēgļiem daudzas lietas, kas būtu jādara valsts centrālajai varai, ir pašvaldību rokās. Vai valsts šo palīdzību novērtēs un kompensēs, skaidroja Ģirds Zvirbulis. Ukrainas iedzīvotāji atbalsta centrs Vecrīgā blakus Rīgas domas ēkai ikdienu apkalpo aptuveni 800 cilvēku. Cita starpā Ukrainas kara bēgļi šeit tiek reģistrēti, jo valsts robežsardze uz robežas to nespēja izdarīt. Un saņem arī personas kodu, jo pilsonības un migrācijas lietu pārvalde ar šiem pienākumiem netika galā. Bēgļu jautājumi pārsvarā ir valsts funkcija un iekšlietu ministrijas funkcija. Un mēs kā brīvprātīgi esam nākuši palīgā un sakārtojuši šo jautājumu tādā līmenī, ka šie bēgļi šobrīd arī šeit pat blakus Kaļķielā var saņemt palīdzību. Lai veiktu šos pienākumus, Rīgas doma pieņēmus darbā un apmācījusi 12 papildus darbiniekus. Šīs izmaksas, protams, tiks sektas no pašvaldības līdzekļiem. Tukšojoties budžetam, izsīkst arī domnieku pacietība. Šobrīd ir situācija, ka PMLP ir piešķirta 400 pār tūkstoši papildu finansējums, bet darbinieks pieņemam, lai reģistrētu personas kodus un piešķirtu viņam pašvaldību. Nu, es domāju, ka PMLP arī būtu varējuši pieņemt šos darbiniekus. Līdzīga situācija mazākos apmēros veidojas arī citur Latvijā, atzīst pašvaldību savienība. Sākotnēji jau bija doma, ka tās uzņemšanas iestādes tiks veidotas uz valsts rēķina. Pašlaik iznāk tā, ka to dara pašvaldība, kas būtu jārisina. Pašvaldības no tā neatsakās, bet tas ir papildus resurs, kas būtu kaut kādā veidā jāfinansē no valsts budžeta. Iekšlietu ministre lūgta paskaidrot, kādēļ viņas pāraudzībā esošā pilsonības un migrācijas lietu pārvalde nespēja pati pieņemt papildus darbiniekus, lai centralizētu izsniegt personas kodus Ukrainas civiliedzīvotājiem, tikai noplātīja rokas. PMLP štata vietu skaits ir stingri ierobežots, un katra jauna štata vieta jāsaskaņo ar ministra kabineta lēmumu, un tam šogad arī nav finansējuma. PMLP principā ir diezgan nekonkurētspējīgs atalgojums, kurš ir izveidojis vēsturiski. Ukrainas bēgļu pieplūduma dēļ iekšlietu ministrija lūgusi valdību piešķirt PMLP darbinieku atalgojumam vairāk nekā 427 tūkstošus eiro no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Ministrija cer, ka nākamā gada budžeta prioritārajos pasākumos tiks iekļauta algu celšana pārvaldē. Bet vai valsts plāno kompensēt arī pašvaldības sniegto palīdzību? Uz to ministri atbildēja izvairīgi. Es gluži līdz galam nepiekrītu, ka bēgļu vai šai gadījumā Ukrainas civila iedzīvotāju uzņemšana ir tikai valsts funkcija. Saskaņā ar civilas aizsardzības likumu pašvaldībām ir pienākums tai skaita arī uzņemt šādus cilvēkus, ja viņi masveida ieradas Latvijā. Šonedēļ Saeima gan iestrādāja likumā prasību no valsts budžeta apmaksāt pašvaldību sociālo darbinieku un bāriņtiesu virsstundu darbu. Tādēļ vismaz šo pašvaldību ieguldījumu bēgļu apkalpošanā valdībai nāksies kompensēt. Ģirds Zvirbulis, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.